Plašākā intervijā ar Latvijas Bankas prezidentu Ilmāru Rimšēviču šonedēļ tikās mūsu ekonomikas korespondents Kristaps Pētersons. Publiskajā telpā pat labāk izskan tādas varētu teikt optimistiskas un pozitīvas vēsmas par Latvijas tautsaimniecību, proti bezdarbu rādītāju un statistikas uzlabošanos arī eksporta rādītāju. Sajiet, vai tas nav tāds pārspīlēts optimisms, kas piedien šim laikam? Kad nebija šo vēsmu, kad nebija šīs sarunas, tad viss teica, kāpēc jūs esat tik pesimistiski. Tiklīdz ir parādījušās drusciņi pirmās mazās bezdalīgas, lai kaut drusku dotu Latvijas iedzīvotājiem kaut kādu cerību, mēs runājam par pārspīlētu optimismu. Es domāju, ka tas nav pārspīlēts optimists, es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti piesardzīgs optimists. Mani kolēģi arī mani bieži vien, tā teikt, piekušina un mēģina pateikt, ka pagaidiet vēl, varbūt tās nesteicieties. Ja, tāpēc mēs redzējām šo nelielo izaugsmi. Pirmajā ceturksnī mēs sagaidām, ka otrā ceturksnī izaugsmi salīdzinājumā pirmo ceturksnī arī būs pozitīva. Kopumā pat ekonomika nebūs atkopusies šajā gadā, un mēs sagaidām, ka būs pat neliela vēl lejupslīde, ja? Bet šie atsevišķie ceturkšņi pret ceturkšņu rādītājiem ļauj Latvijas iedzīvotājiem vismaz redzēt par to, ka sliktākais jau tiešām ir aiz muguras. Ja? Un, ka, manuprāt, ir svarīgi arī Latvijas iedzīvotājiem pateikt to, ka sliktāk nebūs. Un ka šajā brīdī varbūt tās nevajag pārmērīgi šobrīd krāt, pārmērīgi aizkavēt kādus patēriņus, jeb tēriņus un tādējādi bremzēt ekonomikas attīstību. Kurš var garantēt to, ka šai piedzīvotāju krīzai nav dubults dibens? Mūsu krīze jau pa lielam ir importēta. Importēta no Amerikas Savienotajām valstīm caur Eiropu, kad šeit Eiropā aptrūka finansu līdzekļi, aptrūka naudas, lai bankas varētu pārfinansēt savus kredītus. Lielā mērā mēs bijām paši dzīvojuši pāri saviem līdzekļiem, un tajā brīdī, kad mums bija nepieciešams aizņemties starptautiski, mums neviens neaizdeva, jo tur arī nebija šīs naudas. Tāpēc, ja kādas kataklizmas notiek Eiropā, pārējā Eiropā, ja kādas, teiksim, problēmas notiek vēl ar kādu eiro zonas dalību valsti, izņemot jau Grieķiju, tad, protams, teiksim, neviens nav pasargāts, un es domāju, neviens arī neko nav gatavs garantēt. Bet patreizējās situācijas analīze liecina, ka Eiropa ir iemācījusies pārvaldīt šo krīzi, kad galvenās šīs krīzes kaitas ir apārstētas, tiek pieņemti ļoti tālajoši un pragmatiski dokumenti, kas arī novērsta šīs krīzes nākotnē. To arī šobrīd Finanšu ministrijā nodokļu politika vidējiem termiņam. Ir izskanējuši dažādas versijas arī par ēnu ekonomikas apkarošanas plānu. Tas viss kopā jūsprāt strādā vienotā mehānismā? Tās ir kopējā mehānisma neiztrūkstošas detaļas. Ir jāstrādā gan pie nodokļu iekasēšanas, gan pie ēnu ekonomikas apkarošanas, bet pats galvenais ir un paliek budžeta izdevumu samazināšana 11. Gadam. Un runājot par aizņemšanos šajā gadā, es domāju, ka Latvijai nevajadzētu vēl papildus nodrošināties ar naudu, par kuru jāmaksā ir procenti. Jo šī parāda apkalpošana un šī parāda procentu samaksāšana veido ļoti lielas summas, un tas varētu tikai vēl palielināt iespējamo nepieciešamo konsolidācijas, ja budžeta izdevumu samazināšanas līmeni un rādītāju, un kāpēc tad aizņemties, ja Latvijai šobrīd ir pietiekoši šīs naudas, un viņa varētu mierīgi līdz gada beigām dzīvot ar esošajiem finansu līdzekļiem un aizņemties tikai tad, kad tas ir nepieciešams. Es domāju, ka tā rīkotos ik viens no mums arī savā mājasaimniecībā. Jūs pašu māc bažas par nepopulāriem lēmumiem nodokļu politikas jomā vai pensiju samazināšanas virzienā? Tas ir tas, kas mani uztrauc visvairāk, jo Latvija šobrīd nevar atļauties celt nodokļus. Mūsu uzņēmēji iet lēnām laukā no krīzes, viņi kļūst konkurētspējīgāki. Šie nodokļu palielināšana
uzreiz atlikt jeb atsviest viņus atpakaļ tur, kur viņi jau bija, un visas šīs te labi iecerētās un uzsāktās eksporta lietas atkal būtu jāatliek uz ilgiem gadiem, tas samazinātu atkal ienākumus budžetā, tas neradītu jaunas darba vietas, un rezultātā no labi iecerētā šī te iziešanas no krīzes, par kuru mēs runājam raidījuma sākumā, mēs droši vien būtu atkal 9. Gada sākumā, kad valda tāda neziņa, kas būs. Jo, ja nu, teiksim, šie 400 miljoni ir jāatrod, tad es esmu pārliecināts, ka viņus, veicot struktūrālās reformas, veicot ļoti rūpīgu valsts funkciju izvērtēšanu, varētu atrast, un Latvijas nodokļu maksātājs netikt apgrūtināts. Protams, kad ir skumi, ja tu ej un dod padomus un mēģini druscītiņi konsultēt, teiksim, arī varbūt tās jautājumos, kas varbūt tās 100% neatiecās uz Latvijas banku, bet tas varbūt paliek nesadzirdēts. Tāpēc es no savas puses teiktu, ka jāturpina skaidrot. Galā vēlēšanas arī ir tāds atzīmi salikšanas laiks, kad vēlētājs izsaka savu vērtējumu par to, kas ir paveikts, par to, kas ir darīts labi. Un es domāju, ka vēlētājam ir skaidrā atmiņā palicis tas, ka Latvijas banka 4., 5., 6. Gadā skaidroja politiķiem, kad ekonomika pārkarst. Es atceros, mani portretēja uz dažādiem žurnāliem un avīzēm, tur ar ugunsdzēsēju šļūteni rokā, ar cīņu, ar dažiem premjeriem, un kas tik nebija. Ja? Tie bija tie laiki. Šobrīd ir pagājuši 5-6 gadi. Mēs vienīgi varam cerēt, ka mūsos šoreiz ieklausīsies. Mēs neesam paši gudrākie, mums ir ļoti daudz atbalstītāju un kolēģi arī citās institūcijās, gan šeit uz vietas Latvijā, kas, teiksim, atbalsta Latvijas bankas viedokli, kas arī popularizē šo viedokli par konsolidāciju, un ka tas ir tas veids, kā Latvija iziet laukā no krīzes, un tas ir veids, kā šeit radīt jaunas darba vietas un nākotnē neiegrimt arī parāda jūgā. Ja ir nepieciešama vēl tāda schematiskāka skaidrošana, ko varbūt šādā raidījumā tev uz pirkstiem izskaidrot, kā griežot budžetu var radīt jaunas darba vietas, ja cilvēkam liktos, tas taču ir pilnīgas muļķības, tad mēs varam organizēt atsevišķu raidījumu, kur mēs varam to parādīt, kā tas tiešām, kā tā ķēdīte darbojās no samazinātām darba algām, no samazinātiem budžeta izdevumiem, kā Latvija kļūst pievilcīgāk investoriem un ka tas investors pēc tam atnāk un rada tad jaunas darba vietas. Nevis, ka Latvija turpina pumpēt šo naudu šajās te vecajās, neproduktīvajās pārkaršanas laikos radītajās darba vietās, kuras iespējams šobrīd nav vajadzīgas. Un kā mēs atceramies, tad sākot ar 8. Gadu, 9. Un arī šogad, mēs visu laiku dzirdam, ziniet, vairāk jau nekur nevar nogriezt. Ja? Bet kā varēja nogriezt, tā arī vēl joprojām var. Tikai ir vienkārši Latvijas valstī jāapskatās, kas ir viņas prioritāte, kas ir tas, ko viņa grib noteikti atbalstīt, kas ir svarīgs, lai jaunieši nākotnē nebrauktu projām, lai viņi paliktu šeit uz vietas un mācītos, kas ir tas, kas nepieciešams, lai veselības sistēma šeit būtu tikpat laba, kā vismaz Igaunijā vai Somijā, kas ir tas, kur mēs varbūt tās pazaudējam to naudu, kuru varētu būt mūsu nauda, kāpēc cilvēki tiek kaitināti ar nemitīgām nodokļu izmaiņām un tā tālāk. Tās ir visas tās lietas, kuras es ļoti ceru jūsu vadībā vai jūsu kolēģu vadībā. Mēs arī pirms vēlēšanām diskutēsim daudz un plaši televīzijas studijā. Aiciniet mūs un mēs savukārt būsim priecīgi oponēt politiķiem, tad, kad viņi varbūt tās runās kādas jocīgas lietas. Lielas paldies, ka piekritāt intervijā. Ņemiet par labu.